Līvānos ir uzsākts process, lai varētu nosiltināt 5 daudzdzīvokļu dzīvojamās mājas. Šobrīd ir veikti energoefektivitātes paaugstināšanas programmas pirmie soļi. Līvānu novada pašvaldība uzsver, ka tas nebija vienkārši, jo programmas noteikumi Eiropas Savienības atbalsta saņemšanai ir pārāk smagi no iedzīvotāju maksātspējas viedokļa. Tādēļ vietvara uzņēmās ieguldīt līdzekļus programmas īstenošanā. Lai paši uztaisītu energoauditu tehniskos projektus, nav iespējams īstenībā. Pat nebūtu šo 5 māju, tāpēc Līvānu novada doma lēma un ieguldīja līdzekļus gan energoaudita sagatavošana, gan arī tehniskos projektus 5 mājām. Un tā bija ļoti grūti panākt šo te balsojumu no iedzīvotājiem. Tagad, kad balsojums ir noticis, iemītnieki ļoti vēlas drīzumā sagaidīt māju siltināšanu un pauž neizpratni, kādēļ process notiek tik lēni. Visu laiku doma runāja, ka būs renovācija, būs siltināšana pilnā apmērā, bet par to jau runāja sanāksmēs kādas 5 reizes, bet tā arī nekas nenotiek, viss apstājies. Vietvarā skaidro, ka process nav apstājies. Visi dokumenti par 5 mājām ir iesniegti Valsts attīstības finanšu institūcijā Altum, bet būvniecības iepirkumu nevar sludināt, kamēr nav sagaidīts apstiprinājums no Altum. Mēs gaidām šo Altuma lēmumu, lai mēs varētu uzsākt iepirkumu, būvniecības iepirkumu, kas ir nākošais solis. Ņemot vērā, ka vairumam daudzdzīvokļu māju tehniskais stāvoklis ir slikts, Andris Vaivots uzsver, ka pašvaldība īstenojusi vairākas iniciatīvas, lai māju siltināšanas programmas ieviešanu padarītu iedzīvotājiem draudzīgāku, ņemot vērā līdzšinējo pieredzi. Iepriekšējā plānošanas periodā šajā programmā Līvānu novadā ar iedzīvotāju iniciatīvu tika realizēts tikai viens projekts. Līvāni ir izvēlējušies, ejam ļoti grūtu, smagu ceļu un to, ko... Kā Altums arī teica, laikam kaut kur ir mēģinājums, bet vai būs vai nebūs citām pašvaldībām. Pirmkārt jau ar šiem te maksājumiem, ka pašvaldība maksā. Otrs ir lielākais, ka biedrības nav jāveido pašam iedzīvotāju mājai, bet tieši ESCO, kas būs izpildēts, kas ņems kredītu, kas uzraudzīs visu naudas plūsmu, kas uzņemsies atbildību, tā ir īstenībā Līvānu novada uzņēmums, tas būs siltums. Tātad procesu uzraudzīs un atbildību uzņemsies Līvānu novada pašvaldība. Jāuzsver arī tas, ka māju iedzīvotājiem pēc būvniecības darbu nostāguma nepalielināsies ikmēneša maksājums. Proti viņiem katru mēnesi būs jāmaksā tikpat, cik viņi šobrīd maksā par siltumenerģiju, un aizdevuma apmaksai tiks novirzīta tā daļa, kas pārsniegs faktiskās siltumenerģijas izmaksas. Pēc Altuma galīgā steidziena saņemšanas par tehnisko dokumentāciju pašvaldība varēs organizēt būvdarbu iepirkumus un tikai tad arī varēs uzzināt, kādas ir projekta īstenošanas izmaksas katrā mājā. Nākamā māju iedzīvotāju sanāksme plānota pēc būvdarbu iepirkumiem, lai izvērtētu projekta izmaksas un lemtu par projekta turpmāko gaitu.